Vai mums ar to būtu jānodarbojas? Konteksti ir jau vesels tādas profesijas, kas mācās par to, lai tos kontekstus meklētu un kaut ko visu. Nē, tas jau svarīgi. Man šķiet, ka tas mākslinieks nomirst. Kur viņi ielikt? Kur visu šito grūst, vai... Mēs cenšamies sasniegt uzstādītos mērķus. Dažādas metodas pielietojam. Bet pārsvarā visai haotiskas. Jā. Tās amatnieciskās lietas skaidrs, ka kaut kādas amatnieciskas lietas nav jēgas to pašam darīt, jo tajā darbā jau tas nav būtisks. Tā zūd kvalitāte. Man liekas, ja tur pats dažas lietas mēģina izdarīt labāk nekā to profesionāls izdarīt viegli. Bet, īstenībā tajos darbos, kas mums ir, tās tiešām tikai kaut kādas detaļas. Bet mēs esam čakli. Jo tos DVD players taču arī izdomā ķīni. Kaut kā lielāko tiesu jau, tomēr beigās tas gala rezultātā saprot, vajadzēja pašam tomēr to tur. Tad liekas, ka tad gan būtu ņemties un ir pilnīgi skaidrs, ka pats taču uztaisīt vienalga labāk. Bet tas tikai liekas. Arī dažreiz tā ir tā. Bez pamata varbūt pat. Nē, bez pamata jau nē. Nē, Mārtiņš dažas lietas pa manīm var izdarīt labāk, skaidrs. Vienreiz tā bija. Es viņam teicu, es nevaru izdarīt labāk, bet viņam dari tu. Viņš izdarīja. Tā dod, ka uzslāp, tas jau arī uzreiz iedod spēku darīt. Tā ir viena no mūsu haotiskajām metodēm. Mēģinām vienu, tā, ka tu jau jūti, domā uzslavēs otru, lai tas padara. Jo mums daudz nevajag, tikai uzslavu. Bet mums jau komplekts, esam 3, viens otru slavējam. Tā. Nedod ēst, nedod dzert. Paslavē. Māksliniekam jau vispār tas drausmīgi svarīgi, lai paslavē. Lai kaut ko pasaka tā. Lai vispār pasaka, pat varbūt ne paslavē, bet tā. Kaut kāda reakcija. Bet, lai nav nekādas tur banalitātes. Tas jau uzreiz cauri spīd. Jā, jo parasti neviens neko nesaka, bet uzreiz prasa, ko to domāji? Jā. Tā, ka pats neko nedomā. Jā. Skatītājs uzreiz, ko tu domāji? Tu jau esi uztaisījis mākslas darbu, vēl tev ir jāsaka, ko tu esi domājis. Viss jāizliek, jau esi izlicis uz paplātes apskatīšanai savus sajūtiņas. Nē. Paši to nerunās. Lieli notikumi. Jā, domāju, šeit ir, bet, tas jau tā ir ģeogrāfiskais tas novietojums varbūt. Bet, redz, tas nav neiespējami. Skaidrs, jo tā jau ir bijis. Jā. Bet tagad ir kaut kā tāda baigā sadalīšanās. Ļoti sadrumstalots. Dzīves termometrs ir saplīsis un bumbiņas ir baigi aizgājušas. Mākslas process un visādas tās parādības ir. Viss tā diezgan izšķīdis tā kaut kādā. Tāda kopaina jau tu vispār neredz. Tu tā pasaka, tā, šitā, bet tā. Jo nav tā skate tāda kopa. Bet kaut kādi mākslinieki jau ir. Kaut ko arī reizēm uzstājas. Notiek arī kaut kādas tur izstādītas. Tā kā, Viss tādā pulsējošā režīmā, ka nav, man liekas, tāds, kad nevar paredzēt sev, nevar sataisīt tādu kalendāru, ka tev apmēram būs cik tu, tā plūstoši, kā tu varēsi patērēt to kultūru. Viss tā drausmīgi viļņveidīgi. Un tad, kad, piemēram, kaut kāds rudens nāk, tad tu vai vispār kaut kā mēnesis sastājās, tad ir kaut kā tik daudz dažādi tie pasākumi dažādās vietās, ka tu nespēji. Kaut kā, ir kas, ir tāda, teiksim, Rīgā, tāda liela. Šis pats muzeja nakts pasākums ir kaut kāds tāds noteikts datums tāds, un tad visi pēkšņi saņemās, un tad
tai vienā vakarā tagad satājas pa daudzām vietām, kas īstenībā pilnīgi kaut kāda tāda aplama ideja, jo tiešām cilvēks, kuram kaut kas interesē, viņš jau vienlaicīgi nevar būt, teiksim, 4 vietās. Tā kā nav tādas regularitātes kaut kādām.